Joo, Maadu Sinskolle. Joo. Div Tustos. Ja. Fui Black. Joo, se nyt. Traatio no tjev. August Jesans. Traatio no tjev. Kapet. Manu zvolko ti crazy. Crazy. Proja majste dzies. Un doma. Kutu doma. Ka neka. Es nesapratu. Tje. Zini to. Ka man ir vara. Tieši tā. Iem augtus. Tev uzlik galva. Bet uz galva. Grūžu savās. Rokās tvēris. Tje. Varu likt. Tev skriet ap mani. Skriet ap mani. Tagad ganies. Tu vēl pļavās. Pļavās. Biegu priekā. Laikā dama. Lai tik uz augšu. Kamēr nav tev. Atgadījies. Jātnieks tev boldīt spējīgs. Brā, brā! Davai pīs visi. Bang, bang, jo! Davai. Jo. 2000. Ir gads. Fujek Black. Lielu zemi. Trāķo na tev. August Jezens. Trāķo na tev. Kāpēc? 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 Es pilnīgi mērīgs. Mērīgs. Trāķo na tev. Kāpēc? Kāpēc pilnīgi savādāk katram tiešu mērīgs. Davai, lien ārā, kad gribas. Davai, tilpies. Tilpies. Es teikšu. Davai, 3, 2, 1.